Brāļi un māsas, mēs zinām, ka lūkšanā ir spēks. Un es ticu, ka tautas lūkšanā ir milzīgs spēks. Un es katru aicinu uz tautas lūkšanu sapulci, kas notiks Skonto hallē 19. Oktobrī 2014. Ja ir par brīvu, jūs droši varat aicināt savus draugus, savus radus. Silti katru aicinu nākt, piedalīties, piedzīvot Dievu, piedzīvot viņa klātbūtni un kopā lūgt, kopā slavēt viņu, jo viņš ir liels, jo viņš ir spēcīgs, jo viņš ir spējīgs mainīt katru dzīvi un katru sirdi.